Netālu no Viļakas ceļš ved garām motokrosa trasē Baltais Briedis, kur Matīs vadībā izlaižam pāris apļus. Matīs nav mierā, un uz vienu no tramplīniem Haskijs tiek pārbaudīts lidojumā. Līdz ar rietošās saules stariem iebraucam Egļavas mežniecībā, kur Aldis Pušpurs izveidojis muzeju un laipni mums ierāda naktsmājas. Nu tādas lūk muzeja naktis mums gadījušās šoreiz šajā 1836 ekspedīcijā. Aldis Pušpurs Egļavas ciema Mežābelēs ir savācis un izveidojis mežsaimniecības kolekciju. 82. gadā atnācot, es biju norīkots no Žīguru MRS mācīties Jelgavā mežsaimniecības fakultātē. Tad, kad es atnācu uz šejieni, nebija to būvniecību toreiz tā, kā bija agrākajos laikos. Man patiesībā nebija, kur dzīvot šeit. Un viņi bija izdomājuši, un tāda situācija bija, kad Egļavas mežniecībā nebija priekšnieka. Un es tika norīkots šeit uz Egļavas mežniecību. Bet es pats esmu dzimis un vecāku mājas, tēva mājas tepat netālu no Kupravas. Es tādu Egļavas mežniecību līdz tam laikam pat nezināju. Es nedzirdēju pat. Kupravas mežniecība, jā. Un man bija kaut kādas tādas domas, ka, kad beigšu akadēmiju, tad varbūt Kupravas mežniecība vai kaut kas. Bet man atsūtīja pavisam uz citu vietu dzīvot, man nav kur. Toreizējais MRS direktors Varnāks bija izdomājis, ka varbūt man vajag dzīvot tajā Mucukalna barakā uz Balvu pusi. Arī bija, tas jau MRS sistēmas laikiem bija paredzētas īslaicīgas 10 gadu kalpošanas laiks. Kā mēs saucam, barakās garās dzīvojamas mājas, koridors pa vidu, dzīvoklis uz vienu otru pusi. Bet toreiz priekšnieka vietu šeit pildīja Imants Kampernos, un viņš bija tā, kur tu jau no Čormaku tagad bāzīs tajā barakā iekš, un tagad viņš jau aizmuks uzreiz. Tad viņš bija sarunājis tajā mežstrādnieku ģimene dzīvo lejā, pirmā stāvā viņš bija sarunājis, ka viņi man iedod šo istabi. Mana, teiksim, visā tā pirmā dzīvošana saisties ar šeit. Bet viņi pēc tam cilvēki bija nelaimīgi, jo nekas jau ļauns, bet vienkārši es biju toreiz jauns un mūziku mīlošs un atbraucu un Jelgavas ar visām tumbām, un tumbu man bija daudz un spēcīgas. Un kā mēs te gribam arī kādreiz, kā tagad saka, tusējām, citreiz tas varbūt ievokās ilgāk, un viņiem bija guļamas te otrā pusē. Kādreiz es tikko dzirdējis tādus diezgan spēcīgus izteicienus, kādreiz. Un te ir redzams pirmo reizi ceļa malā minēts nosaukums Egļa Kolņā. Krieviski, protams, mēs bijām Krievijas impērijas sastāvā toreiz. Egļa Kolņā, varētu būt Egļu kalns, patiesībā ir kā te grūti saredzēt kaut kādu pauguru vai kalnu. Bet tas nosaukums ir bijis. Otrs interesantais moments ir tas, ka tur rakstīt ceļa malā, kur nogriežas uz šejieni. Korčmā, varam domāt, Kroks, kāda tāda vieta, kur notika šīs te darbības. Ja Kroks, nav šaubu, kaut kāda iedzēšana lielākā, mazākā mēra, un turpat Vinskis arī ar tagadēju īpašnieku atļauju ar metāla detektoriem, tagad jau ļoti vienkārši, to laiku populārākās monētās, tur, kur bija Kroks, tur veči bija sadzērušies, nauda bija cauri kaut kā, un viņiem pa zemi, negribat teikt, ka sēja vai kaisīja, bet nauda atrodama Kroku vietās ir ļoti bieži monētās, tur, kas ir bijušas. Tā ir to laiku, teiksim, 759. Gada viņš ir sarakstījis man to informāciju, kuru gadu tās kapēkas, un vēl kas interesanti ir krustiņi, katoļticīgi jau lielākoties šeit bija. Arī man par izbrīnu, es pats neko ar detektoriem nemeklēju, es nezinu, bet tie, kuri meklē no atrastajiem tam sīkām dzelža vienībām vai metāla vienībām, izteikti daudz krustiņu. Ķēdītes toreiz laikam nebija, kāda striķītī vai ādas siksniņā, krustiņi diezgan daudz zemi atrodami. Stāsts aizsākas ar mežsaimniecības lietu vākšanu. Liels pamudinājums tam bija tagadējās valsts akcijas sabiedrības Latvijas meža augstākās vadības nievājošie izteikumi par iepriekšējo Latvijas mežkopu paudžu veikumu. Pēc Pušpura domām, tieši pirmskara laika un arī padomju laika mežniecība bija augstāko sasniegumu laiks gan meža zinātnē, izglītībā, darbu kultūrā. Kad es iestājos mežsaimniecības fakultātē, 77. gads tas bija, 1900, un kurators mums bija Pēteris Skudra. Pirmā vai ne pirmā nodarbībā, kad mēs sanācām kopā, viņš nostājās, mēs bijām 25 tikai studenti, jaunie nostājās mūsu priekš un teica, es jūs apsveicu ar pareizu profesijas izvēli. Visos laikos Latvijā ir bijuši 3 kungi – Baznīcas kungs,
Muiškungs un Miškungs. Tajos laikos. Tagad te var apmesties turisti. Pavisam ir 7 guļvietas, kā arī 2 papildus vasaras mājas sezonas vecajā klētī. Tas viss sakārtots bijušā Egļaus mežniecības mežziņa Kārļa Dzērs dzīvojamā mājā. Bijušajā klētī, kūtī. Viss tas ir piemineklis Egļaus mežniecībai, tajā strādājušajiem viņu atstātajam mantojumam. Jūs pabraucat, tas nav gar robežu brauciens, bet braucat no Pitālovas bijušās Abrinas līdz Pleskavai. Jūs redzēsiet to pašu Krieviju, tikai tas nav gar robežu. Viss ir beigts šur tur pa kādam Krievu zemniekam. Tas pats, kas pie mums ir. Ja jums būtu interesē, mēs ar Antonu te braukājam, mēs tagad nedēļa reiz taisam ekspedīciju pa savām vietām. Kādas lietas es zināju, bet es nebiju kaut kā līdz galam to savā pagastā paskatījies, ko es fotografēju, kādas mājas. Kādas Šalgunovā Pizānes māja un Pumpas Agatas māja nebija bijis. Kādi amatniecības meistardarbi, protams, tā viena māja ir pilnīgi tur vecs rubrēja diems, kurš ir caurs 30 vietās un joprojām tas viss teik, bet vismaz fasādes logu ir izgriezumi, visi dēlīši ir izgriezti. Alts mums izstāsta, kā ar močiem atrast ceļu Stompaku purvā. Te ir stāvu vieta, jābrauc gandrīz līdz galam. Bet tur ir tāda taciņš, nekas nebaidāties, jo šeit bija vieni atbraukuši, teica, mēs līdz kaut kur, bet viņi neko nebija atraduši. Viņi bija pa šo ceļu pabraukuši un īsti neko nevar saprast, bet saprast var. Un taciņš tur pa mežu, pa purvu, un tā nometne būtu šeit. Normāls braucams ceļiņš. Un aizbrauksiet līdz pašam purvam malam, cik vien tālu varēsiet, un tas vecākais akmens ar to iegrautu plāksnīt arī jau ir tur saglabājies. Pavisam netālu viena no otriem. Es neesmu nekāds komunistu slavinātājs un atbalstītājs un šitāds, bet es īsti nesaprotu. Tajos laikos, zinām, paši bija tikai sarkanu partizānu nometne. Es pat Egļaus mežniecībā strādājot nezināju, es meklēju, man neradīja, kur bija tā nacionāla partizānu nometne. Tagad ir otra, tagad ir tikai nacionāla partizānu nometne, sarkanu nometnes vairāk nav. Kungi, cilvēki bija gan viena nometne, gan otrā nometne. Un savās idejas dēļ. Vieniem bija viena ideja, otriem bija otra ideja, bet, teiksim, tie apstākļi un situācija, kāda viņi atradās, man gribās teikt, bija diezgan līdzvērtīgi. Kāpēc mēs negribam parādīt? Nevajag slavināt, bet parādīt, lūk, šeit bija arī tie otrie. Tagadējā izpratne un tagadējā laikā. Kādi ir mūsu ienākumi, no kurienes šitie ienākumi ir? Elektrībai cena klāt, tūlīt būs gāzei cena klāt. Nodokļi aizvien jauni, un tik visi tikai runā, ka nekustamā īpašuma nodoklis atkal ir jāpaliek un jāpieliek. Pie mums nekas netiek veidots, pilnīgi nekas, lai Latviju padarītu par valsti, par kuru mūsu pašiem tiešām būtu prieks. Un es esmu ilgā laikā priecīgs pārsteigums man ir tas, ka jūs pateicāt, ka jūs gribat uz 18. uz to 100. dzimšanas dienu izveidot šo maršrutu. Apsveicu, pirmoreiz dzirdu kaut kas reāls, kādai zināmai daļai vajadzīgs, un ko arī es pateiktu, mēs esam Latvijai šādu dāvanu izveidojuši ar prātu, darbu, ar savām spējām. Tas, ka būs visā Latvijā, katrā novadā un Rīgā, ja sevišķi būs koncerti, būs lielākas vai mazākas balles, vai tas Latvijai 100 gadiem ir vajadzīgs? Bez kāda pamata, vienkārši mums 100 gadi mēs neko neesam izdarījuši. Mums cilvēki ir nomiruši, loģiski es savam novada vecim pateiktu, paskaties, cik iedzīvotāji bija tad, kad novads sākās, cik iedzīvotāji ir tagad, cik toreiz bija darba vieta, cik darba vieta ir tagad. Ir loģiski svinēt svētkus, ir pamats svētkiem. Un vēl, ko es jums iesaku, ja jums tāda interese ir paskatāties, nav vienmēr tik grūti to Latvijas laiku telefonu grāmatas. Un paskaties tās pasta nodaļas, kuras gāja gar robežu, man pašam par izbrīnu. Tur, kur pirmkārt man izbrīna, ka 37, 38 vai kaut kurā gadā ir bijušas turistu mītnes laukos, kur tika uzņemti turisti. Un viņiem visiem ir telefoni bijuši, un to viegli var konstatēt šīs telefonu grāmatas, kur ir bijušas turistu mītnes. Pie mūsu Kravaļos ir bijusi turistu mītne, Priežu kalna skolā, kas ir Katlešos, jūs runājat, Katlešu pusi ir bijusi turistu mītne. Es tik nezinu, ar ko viņi ceļoja.
Nav nekādas absolūti norādes nekur ceļa malā, bet var redzēt, ka te ir tās laipes izveidotas un jau pusi izjukušas. Nu, tas nozīmē, ka te kādreiz agrāk kaut kāda kustība bijusi. Domāju, es labprāt tā pieslēgtos pie kaut kāda pagātnes portāla, pastītos, kā tas viss te izskatījās, kā viņi te dzīvoja tajā purvā. Kā viņi te, kas tajās teltīs notiek, kas ziemā notiek, kā viņi pārziemot. Nu, lai piesadz purvs, viena puse piesadz. Nu, jā, viņi faktiski no šīs puses viņiem neviens nevar uzbrukt. Pāris kilometrus tālāk, purvu otrā malā, atrodas Nacionālo partizānu bunkuru un zemnīcas, kuros pēc otrā pasaules kara padomju armijai turpināja pretoties Pēters upes vienība. Nāc šurp, es tev parādīšu, kā tas darās. Ja nevar kaut ko izlasīt, pagriež šitā. Ak, Dievs! Klausies, nu kā tas var būt? Vispār neticam vienkārši. Nu, var iedomāties. Šajā vietā atradās no 1943. gada līdz 1944. gada martam Latviešu partizānu brigādes otrās vienības pirmā nometne. Tātad viss, kas nav pierakstīts, sarkano partizānu. Matīs izstāstīja, kurš tev taisīja to pošo ģiveres dizainu? Tā ķivera tika taisīta, tas dizains viss priekš viena starta. Es džekiem teicu, uztaisat rītīgi patriotisku ķiveri. Es teicu, lai būtu Latvija virsū, Latvijas ģērbonis augšā uz širmīša, un vienkārši viņi izpildīja manu vēlmu. Jā, daudzi cilvēki vēl joprojām redz to ķiveru un saka, viss smukākā. Man ir viena fantastiska bilde, ko viens angļu fotogrāfs man pazīstams uztaisīja. Es esmu uzvilcis ķiveri, mani pirksti salikti šādi, LV. Tas tā kā no otras puses sanāk, un širmīts ir nolaists lejā, LV. Tā ir man vismīļākā bilde, tā man arī mājās kolekcijā stāv. Sapņo, un tu nebūsi maz. Izlēmjam atgriezties Alūkstē, no kurienes atsāksim nākamo ekspedīciju, jo pirmkārt ir, kur atstāt močus, otrkārt vēlamies nobraukt pa demontētās dzelzceļa līnijas Īriķa-Abrena posmu, no Žīguriem līdz Balviem. Un cilvēku visam pāri ceļ. Sapņo, un tu nebūsi maz. Dzelzceļa līnija sākta būvēt 20. gadsimta sākumā, bet Pirmā pasaules kara laikā tai bija strateģiska nozīme. Latvijas pirmās brīvvalsts laikā šeit kursēja vilcieni maršrutā Rīga-Pēterburga, tomēr otrās brīvvalsts laikā līnija ir pilnībā demontēta. Posms ir gan aizraujošs, jo pa veco uzbērumu iespējams traukties tikpat ātri kā kādreiz vilcienam. Gar lietus pielijušiem brīļu stikliem slīd vecās staciju ēkas, radot neparastu sirreālu sajūtu. Un cilvēku visam pāri ceļ. Sapņo, un tu nebūsi maz. Sapnī tu pats topi sākums. Pats sev par sakni un zelta vāku. Sapņo, un tu nebūsi maz. Sapņo, un tu nebūsi maz. Sapņo, un tu nebūsi maz. Sapņo, un tu nebūsi maz.